Šovasar noslēdzas vairāku augstu valsts amatpersonu pilnvaru termiņš. To vidū ģenerālprokurora un augstākās tiesas priekšsēdētāja. Uz abiem pretendē vairāki kandidāti. Šonedēļ analizējām augstākās tiesas priekšsēdētāja Ivara Bičkoviča veikumu 7 amata gados un skaidrojām, kādēļ viņam izaicinājumu metis Andris Guļāns, kurš tiesu vadīja pirms Bičkoviča vairāk Matijs Arnicāns. Aizklātā balsojumā pirms 7 gadiem vairums Saeimas deputātu par galveno cilvēku tiesu sistēmā ievēlēja Ivaru Bičkoviču. Pirms tam tika apšaubīta vienīgā kandidāta Bičkoviča reputācija gan par atrašanos čekas maisos, gan pilsonības iegūšana, taču tiesas spriedumi šajās lietās bija viņam labvēlīgi. Bičkoviča nonākšana augstākās tiesas priekšsēdētāja amatā sakrita ar ekonomisko krīzi, kas tiesās ieradās ar lieliem civillietu kalniem un tiesnešiem bija jāpasaka, kam tiks uzņēmumi un prāvas naudas summas. Vairāk startautiski biznesa pētījumi aizvien Latvijas tiesu sistēmu vērtē zemu. Ātrums biznesā vispār biznesa vidē ir ļoti svarīgs. Un ja pie taisnīga rezultāta var nonākt pēc, teiksim, 4-5 gadiem, tad tas bieži vien jau ir diezgan jau par vēlu, ja. Bičkoviča laikā darbu sāka tieslietu padome, kas pie viena galda pulcina tiesu sistēmā strādājošos. Bičkoviča automātiski kļuva par šīs institūcijas vadītāju un seju. Šai sejai jāmāk teiksim, sarunāties ar politiķiem saprotamā valodā. Ja politiķis runā savā politiķu valodā, tiesnes runā savā tiesnešu valodā, viņi nesaprot viens otru. Un pēdējie 5 gadi tieši ar to ir iezīmējušies, ka izveidosies pamatīga plaisa starp to, ko domā politiķi un to, kā uz to reaģē tiesneši. Bičkoviča vadībā tieslietu sistēma iebildusi mēģinājumiem likt tiesu priekšsēdētājiem kontrolēt lietu izskatīšanas ilgumu. Pretestība bija pret augstākās tiesas reformēšanu, kuras mērķis bija smagākas lietas sākumā novirzīt uz zemākas instances tiesām. Tas tāda piezīmes veidā es negribētu absolutizēt augstākās tiesas priekšsēdētāja iespējas. Uz otro termiņu kandidējošais Bičkoviča uzsver, ka ne viņš viens, bet padome kopumā kritiski attiekusies pret atsevišķiem priekšlikumiem. Viņš pats augstākajā tiesā rosinājis kolēģus darbu plānot racionālāk un vienmēr atbalstījis tiesām alternatīvas strīdu izšķiršanas metodes. Bičkoviča arī uzskata, ka tiesu priekšsēdētājiem savās tiesās aktīvāk jāsako līdz tiesnešu darbam, nevis jāgaida viņa reakcija. Tas arī notiekot, bērni vairāk disciplināru lietas rosinājuši zemāku līmeņu tiesu vadītāju. Manuprāt, ka šāda te skaitļu valoda ļoti labi parāda to, ka ir sākusi darboties šī te sabiedrības gaidītā pašatīrīšanās saucamā, respektīvi, uzdodot un dodot iespēju būt aktīvākiem uz vietām savos tiesu kolektīvos, ir sagaidīts atgriezniskais pozitīvais rezultāts. Taču Bičkovičs pats 7 gados vien pāris reizes līdzis kolēģiem pārbaudīt tiesnešu darbu. Piemēram, pērn tieslietu ministrs rosināja disciplināru lietu pret tiesnesi Raimondu Bulu, ar kura nepārsūdzamu lēmumu divām firmām tika atlaista apmēram 10 miljonus eiro liela parāda pret Svedbanku. Bičkovičs lietu nerosināja, jo uzskatīja, ka tiesnesis tikai nepareizi interpretējis, nevis tīši pārkāps likumu. Tieslietu ministrijas cilvēkiem šķiet, ka tur ir pārkāpums, augstākās tiesas tiesnešiem viņi uzskata, ka nav pārkāpums. Un te mēs vēlreiz atgriežamies pie šī cipara, ka katra trešā lieta ir ierosināta nepamatoti. Un tad mēs paskatāmies, kuras no tām nepamatoti ierosinātajām lietām ir attiecināmas uz tiesām un kuras uz ministriju. Bičkoviča norāda tieši ministrijas rosinātās lietas disciplināru kolēģiju, ko vada viņa vietnieks, mēdz izbeigt. Jau minētā Bulu lietā kolēģija domāja līdzīgi kā Bičkoviča. Otrs izvirzītais kandidāts Andris Guļāns augstāko tiesu vadīja 14 gadus pirms Bičkoviča. Guļāns uzskata, ka priekšsēdētājiem vairāk jāskaidro savi lēmumi, lai atkristu spriedelējumu, ka kāds tiek piesakts. Gan jums, gan citiem kolēģiem ir gadījumi, kad jums nav saprotams, kāpēc Bičkoviča mums, piemēram, nav rosinājis kādu lietu izskatības nākolēģiem. Jā, tāda situācija varētu būt. Varētu būt. Ir lietas, par kurām mediju vai sabiedrība runā. Viņas runā nevienu reizi vien. Un ir tiesneši, kuri uzvārdi pieminēti arī vairāk kārt.
Tātad ir jākoncentrē šī uzmanība un jārēģē uz to. Nevar to tikai vienkārši pateikt, nav pamata ierosināt. Ja? Arī Guļāns neatbalstīja politiķi iniciēto reformu augstākajā tiesā, taču viņam nav saprotami kritēriji, pēc kuriem tagad vairāk tiesneši reformu dēļ palika bez darba. Paliek tāds iespējas, ka daļa no tiesnešiem tiek pārcelti varbūt kaut kādu subjektīvu apsvērumu dēļ, bet nevis objektīvu kritēriju dēļ. Piemēram, aiz Svītras atstātā tiesnesa Ludmila Poļikova iepriekš nebija atbalstījusi Bičkoviča kandidatūru augstajam amatam. Bijušais tieslietu ministra padomnieks Guļānu sauc par labāku administratoru, bet Bičkovičs tiesnešiem asociējas ar stabilitāti. Tas arī tas galvenais iemesls, kāpēc vairums tiesnešu labprāt viņu redzētu augstākās tiesas priekšsēdētāja amatā. Šie cilvēki vienkārši labprāt saglabātu stabilitāti, ja viņi gribētu nākotni tādu pašu kā šodien. Bičkoviču un Guļānu virza augstākās tiesas struktūra vienības. Bičkoviču nosacīta atbalsta krimināllietu tiesneši, Guļānu administratīvo lietu tiesneši. Tiesas sistēmā strādājošie no abiem kandidātiem izraudzīsies vienu, kuru virzīs tālāk apstiprināšanai Saimā. Tad par viņu būs jābalso Saimas deputātiem. Tieslietu ministrs abus vērtē līdzvērtīgi. Pirms 7 gadiem viņš gan bija pret Bičkoviču. Rasnačs tagad saka lēnītēm, bet daudzas lietas Bičkoviča laikā ir virzījušās uz priekšu. Ja man būs jāsaka ieteikumi manai frakcijai, tad mans ieteikums būs vienkārši, kā augstākās tiesas tiesnešu kopsapulce lems, tā arī vajadzētu lemt Saimā. Nacionāla apvienība Saskaņa un no sirds Latvijai pirms pieņemt lēmumu grib zināt tiesnešu viedokli. Reģiona apvienība vispirms grib satikties ar abiem kandidātiem. Zaļo un Zemnieku savienība atbalsta Bičkoviču, jo viņš strādājas labi, bet vienotība ir pret Bičkoviču, jo viņa laikā neviena kaut cik progresīva ideja nesot atbalstīta. Tā diskusija, kas mums bija, bija ļoti negatīva pret Bičkoviču kungu, un mēs vēl pat tad, kad šī saruna nebija sākusies, no vienotības frakcijā bija viedoklis, ka mēs visdrīzāk viņu nevaram atbalstīt, un droši vien, ja viņš tiks izvirzīt, šī diskusija būs, bet es gribētu apgalvot, ka visdrīzāk, ka nē. Jaunais augstākās tiesas priekšsēdētājs jāievēl jūnijā. Vairāki de facto avoti Bičkoviča un Guļāna izredzes tikt nominētiem no tiesnešu vidus vērtē kā līdzvērtīgas. Nevienam no viņiem nav pārliecinošs pārsvars. Tādēļ netiek izslēgta arī iespēja, ka uz augstāko amatu tiesu sistēmā parādīsies vēl kāds kandidāts.